Pareizi. Sabiedrība vēl zināt jūsu viedokli. Pastāstiet. Komunistisko simboliku un nacistisko simboliku. Policija. Šobrīd viņi ir paņēmi. Policija šobrīd viņi ir paņēmi. Jo likums neatļauj slavināt. Bet likums to nesaka par nolīdzināt. Tāpēc nolīdzināt. Kur bija atbildīgais par policijas? Uz kādu pamatu? Kas policijas? Uz kādu pamatu? Uz kādu pamatu aizsliet cilvēku? A kur jūs dzīvojat? Kur jūs dzīvojat? Latvijā vai Krievijā? Ko nozīmē? Alo! Jā, nav ko ļauti. Nāstājās riņķī, lai viņi nevar aizbraukt. Kas te notiek? Es tāpēc būtu savu priekšnieci visi. Pašvaldības deputāts, kuram jums arī ir jāpakļauties. Kam jūs pakļauties? Kam jūs pakļauties? NKVD! NKVD! Kam jūs pakļauties? Kas notiek? Rīgas domes deputāts. Rīgas domes tikai priekšsēdētājs. Neļausim braukt viņiem! Kamēr viņi... Neļaujam braukt, neļaujam braukt, viņš aizvedīs projām. Policijas.